Čau visiem! Šodien mēs pastāstīsim par bezpilota gaisa kuģi no DJI. Un tas būtu, tā būtu, tas būtu, es nezinu, kā pareizi, bet tā ir Avata. Avata bezpilota gaisa kuģis ir paredzēts FPV, jā, tā kā mēs šodien viņu pakosim vaļā un skatīsimies, kas, protams, viņam ir iepakojumā. Te DJI ir pacenties ar Sāksim tad ar Avatu. Šito es nolikšu malā. Un tātad iepakojums. Jā, bezpilota gaisa kuģi šitiem tev ir redzējums, kā no 16 gadiem viņu var pilotēt. Protams, ļoti ātrs drons šitais skaitās. Tāpat arī varbūt esat redzējuši jau no citiem kadrus, kā izskatās, kā viņš lido. Un tagad es te taisu vaļā. Tā. Un Avata. Tā, kas mums tur ir? Jā, te ir manual set, instrukcija. Te ir DJI Fly aplikācija. Lūk, viņš nāk iepakots. Un akumulators jau ir virsū. Jā, un viņu te apakšā var pieslēgt. Jā, viņam šeit ir redzams, ka pašu akumulātoru jūs varat vēl pieslēgt viņu klāt. Un tad, principā, viņš ir gatavs lidojumam. Tā priekšā tas korķīts, kameras. Tā nolikšam tagad šeit. Lūk, tā ir Avata. Tālāk viņam ir lādētāji akumulatoriem, kvads un papildus propeleri. Pārējais, kas te atkal nekā nav. Ejam taisīt tālāk. Jā, jo tieši šitais iepakojums skaitās DJI Avata Combo risinājums, tā kā te ir viss vienā komplektā. Tā, ņemam nākošo. Bakosim vaļā tas brīlis. Jā, pilota brīlis saucamās, kuru jūs redzat tiešajā ēterā. Kur jūs redzat tiešajā ēterā, ko drons lido. Lūk, brīlis pašs. Arī pakojam vaļā. Eleganti diezgan, jā. Te priekšā ir, protams, viss ir jauns. Jā, te var paregulēt asumu arī. Jā, tā kā tam brīlēm, lūk, tie diezgan stilīgi izskatās īstenībā. Un, jā, pielabot arī acīm. Platāk, šaurāk, kā jums izskatās. Bērniem dosiet, tad droši vien šaurāk, ja paši lidosiet, tad platāk. Un te, lūk, ir pašas brīles. Tā, šitais. Un te tad mums nāk vēl klāt vadi, ko saslēgties, siksniņi. Atkal tas ir brīlēm pašām. Akumulators arī nāk līdzi. Tā vēl viens. Un pats pults un ir arī vadi. Kā jau parasti visi ar vadiem instrukcija. Un, jā, instrukcija, kā pieslēgties jūsu bezpilota gaisa kuģim, kuru aplikāciju izmantot, kuru var lidot. Tā, te būs mums pults. Jā, tagad es izpakošu arī pulti. Jā, un te ir lock, tilt, bremzēšanas poga te ir. Jā, tad ir, protams, viņš vadās attiecīgi, kā jūs viņu regulējat, kā jūs viņu velkat, tā arī bezpilota gaisa kuģis arī uzvedās. Bet, protams, ar to, kas tagad ir, būs pamaz, tāpēc arī būtu ieteicams varbūt uzreiz arī iegādāties arī Flymore kit. Jā, jo Flymore kitā tad mēs uzreiz saņemsim klāt papildus divus akumulatorus un lādētāju. Ja? Te ir lādētāji, kur likt akumulatorus, tā kā stacija.
jā, mēs viņu tad lietam šeit. Ņemam akumulātorus no DJI Avatar. Un tad attiecīgi nostiprinām viņu. Viens, te var salikt līdz pat 4 akumulātoriem, jā, bet Flymer kitā iet tikai 2 akumulātori un plus jūsu DJI Avatar, tad kopā 3 akumulātori. Tad kamera ir 48 megapikseli, jā, viņi filmē 4K. No sensoriem viņam ir tikai apakšējie. Sensoriņi te var redzēt, jā, priekšā viņam ir kamera, tā kā ja jūs lidojat, tad pašiem būtu jāizvēlās savu to ātrumu un vietu, kur jūs viņu izmantosiet un pilotēsiet. Tā, šeit arī mums ir microSD karti ir ieliekama iekšā. Tieši šeit, kur vidējais propellerīts ir, jā. Papildus, kā es teicu, ir propelleri. Tas korpus, protams, ir tas gārds saucamais, jā. Propellera aizsargs pasargā jūs no, ja jūs tur kaut kur iebrauciet kokā kaut kāda vai akmenī, jā, tad drīzāk viss paliks vesels un jūs turpināsiet lidot. Ļoti interesanti lieta viņam tas, ka ja viņš gadījumā jums ir, lūk, šādi ir kaut kur piezemējies, jā, tad, ja sistēma ir kārtībā un akumulātors nav izlidojis, tad viņš automātiski pats var sevi atlikt atpakaļ un turpināt lidot. Tā kā ieslēgšanas poga viņam ir aizmugurē. Mēs ieslēdzam viņu tagad šobrīd un jūs redzat visu. Jā, sistēmā praktiski ir gatava lidot, bet es šeit to nedarīšu, jā, mēs to iztestēsim varbūt laukā, kad iziesim un palidosim, kad būs labāks un smukāks laiks. Tā, lūk, redzēt, DJI Avatar ir pieejama šobrīd. Tā kā, ja jums ir interese, protams, sazināties, ja gribat patestēt, pamēģināt, tad arī sazināties, tad mēs kaut ko varbūt arī izdomāsim. Es viņu likšu tagad lādēties, pirms dosimies mēs laukā. Ko es jums varu pateikt, jā. Paldies par jūsu uzmanību, protams, jā. Paldies, ka šo gadu īstenībā, tagad mēs zinām, ka 23. gads ir. Tuvojās mums burtiski pāris dienas, jā, un 22. gadā paldies par jūsu, atbalstu, par to, ka jūs skatāties mūsu un arī komentējat un kaut kādā veidā jūs tur arī piedalāties arī mūsu video izgatavošanas, sagatavošanas procesos, jā, un es ļoti ceru, ka nākošais gadu mēs laidīsim vēl kvalitatīvākus video, protams, jā, par vairākiem produktiem, jā, kas mums tagad būs arī pieejami, jā, un vēlreiz paldies jums visiem par jūsu atbalstu, paldies par jūsu laiku, un tiekamies jau 2023. gadā. Like, share, subscribe, dalies draugiem un komentē mums. Paldies jums! Atā!